vadītāji, bērnu dārza audzinātāji, mediķi, mežstrādnieki, elektriķi, pavāri, jeb vidējās paaudzes deju kolektīvs no Jēkabpils, Kreidzburga. Kreidzburga ir dibināta 2001. Gadā un savdabīgais nosaukums jau sākotnēji izvēlēts apzināti, lai būtu skaidrs, Kreidzburgu ar pliku roku nepaņemsi. Nenāc prātā Jēkabpils, Krustpils. Vecais nosaukums ir Kreidzburga, un likās viņš tāds spēcīgs, skanīgs, nu tāds gruntīgs vārds. Jā, mēs kaut kā tā nospraužam to mērķi, uz viņu ejam. Mēs neesam tusētāji, es parasti saku, ka Kreidzburga vairāk ir strādātāji. Mums tie tusiņi paliek stipri otrā plānā. Dejotāja vadītājs vārdus apstiprina. Vispirms dejas, pēc tam vispārējais. Turklāt neviens pat nepieļauj iespēju, ka kādu reizi varētu būt arī citādāk. Jā, mums patīk darbs, mēs visu laiku mēģinām. Mēs visu laiku, bet ļoti bieži mēģinām. Un mums tas patīk, un tas ir mūsu sirsniņās, laikam. Bet tas nāk pašiem no sevis, tas nav tā neuzspiests, tas tiešām, mēs tādi salasījušies. Īpaši rituāli pirms uzstāšanās dejotājiem nesot, ja nu vienīgi rūpes vienam par otru. Mēs gan ikdienā patiesībā, gan arī pirms konceptiem kādam kaut kā nav, kādu kaut kurā izvest starp mēģinājumiem, ka kaut kur kādam jāskrien. Tā kā, nu, jā, mēs ļoti cenšamies viens otram izpalīdzēt, un es domāju, ka tā ir arī tā īpašība svarīgākā, kas piemīt mūsu kolektīvam. Katrs atsevišķi tā kā sevi iedomājamies nākamā deja, piemēram, tur ir pats par savu naudu dzēru, tad puišiem ir jāiedomājas tas tēls, ka viņi ir kā dzērāji. Un tad viņam jāiejotas tajā tēlā. Es domāju, ka tas tā aktieru spēle ir drīzāk tā tradīcija. Kā paši smeji pirms atbildīgiem koncertiem, kultūras nams kļūst par viņu otrajām mājām, bet darba devēji ir tuvu tam, lai pateiktu, izvēlies vainu darbs vai dejošana. Turklāt Kreidzburgas dejotājiem, startējot arī ārpus Latvijas, latiņa ir nolikta visaugstākā. Gandrīz katru gadu ar īpašām programmām ansamblis startē ļoti augsta līmeņa festivālos un konkursos, kur pretīm stājas pat profesionāli kolektīvi. Pērn Bulgārijā iegūta zelta medaļa, pasaules čempionu tituls un Eiropas folkloras festivālu asociācijas spēcbalva. Mums klubā vieno, kā saka, grūtības mūs vairāk vieno nekā šķiet. Un jā, mums svarīgs, lai rezultāti sanākt, lai būtu pašiem priekš, un lai tā, kad ir citi pasaka, kad mums viss ir sanācis. Un tad tā ir tā mūsu maize, kāpēc mēs nākam šeit. Šķiet pašsaprotami, ka arī liela daļa no kolektīva krāšņā tērpu klāsta ir pašu rokām darināta. Turklāt šīs sezonas jaunajiem tērpiem ir pat starptautiska pieskaņa. Simtgades gadā viss jau ir tā kā izpirkts vai vismaz aizrunāts. Un tad, piemēram, ja jādabū ir 70 metri lentīte, tas nav iespējams. Un mēs Lietuvu ņēmām palīgā un Igauniju, un visas iespējamās lietas mums no Somijas podziņas sūtīja. Jēkabpils dejotāji varot pilnībā būt droši par to, ka viņu mīlestība pret deju turpināsies. Jau vairāk kārtīgi Kreidzburgas vizītkartes deja, lai zemerību dancojot, kuru skatuves ir auglības zīme jumis dara savu. Tikko kāds laulāts pāri šo deju kopā nodejo, ģimenes pieaugums ir klāt.